Bet tas kaut kādā mērā izsauc arī šos te, nu, dīvainos gadījumus, piemēram, Satversmes tiesa, kura vērtē reģionālās reformas un teritoriālās reģionālās reformas stāstu, kur it kā pēc jau notikušām vēlēšanām, tā kā atceļ kaut ko, bet, zin kā, brāķis ir izdarīts, konkrēti politiķi, konkrēti politiskie spēki, taisa brāķi, kurš atbild, ja? Nē, nekas. Īstenībā, man šķiet, šis ir ļoti spilgts piemērs, kas parāda pašreizējās varas un sabiedrības attiecības, ja, cik lielā mērā varai rūpēja, interesēja, ko domās cilvēki uz vietām tajā brīdī, kad tika taisīta reģionāla reforma. Un pēc tam, kad tas viss sadarīts, kas man šķiet ir vienkārši, tas ir simboliski, tas ir stāsts pa varakļāniem, vai ne? Mm-hmm. Kur visi tie spriedumi, un tad deputāti kaut kā pasaka. Un tas ļoti, ļoti svarīgi, ka tas konteksts, vai ne, kad viņiem tik teikts, lai viņi uztais aptauju, lai noskaidro, kur cilvēki grib. Tas ļoti, ļoti svarīgi. Grib. Viņi uztaisīja to aptauju, un tur tie, kas piedalījās pārliecinoši vairākums, teica, klāvam, mēs īstenībā negribam pie Rēzeknes, mēs gribam pie Madonas. Cilvēki pateica, ka viņi grib pie Madonas. Un ko mūsu gudrie saimas? Viņi saka, patībā piedrās, ko jūs tur varakļānos gribat. Mums ir kaut kādas mūsu vīzijas, koncepcijas, kaut kādas reģionu robežas. Vat būs tā, ka mēs esam te safantizējušies te Rīgas saimā, ja? Un ko jūs domājat un gribat? Mums patiesībā ir dziļi, dziļi vienaldzīgi. Ja? Man šķiet, tas ir ļoti spilgts, burtiski tāds simbolisks, it kā sīks aksts, kas skāra tikai vienu novadu, mm-hmm. ja? Bet kas ļoti labi parāda visu to esenci, ja? Kuri vara, kā viņa redz mūsu kā sabiedrību, vai ne, un kā viņa pret mums izturās.